Zīmīgi, ka tieši šajā datumā, 19. augustā 2009. gadā par spēku konsolidāciju pirms 10. Saeimas vēlēšanām paziņoja trīs partijas – Jaunais laiks, Pilsoniskā savienība un Sabiedrība citai politikai. Vēlēšanās, startējot zem vienotības vārda, tās ieguva lielāko mandātu skaitu – 33. Tagad, pēc pēdējiem partiju reitingiem, vienotības popularitāte balstiesīgo iedzīvotāju vidū sasniegusi zemāko punktu – 3,7%, kas nav pietiekami iekļūšanai Saeimā. Gatavojoties vēlēšanām nākamgad, vienotība apņēmusies veikt restartu. Šodien, 19. augustā, notika partijas kongress, kurā ievēlēja jaunu priekšsēdētāju Arvilu Ašerādenu un visai negaidīti arī atvadījās no kāda redzama partijas biedra. Par visplašāk Judita Čunka. Noliekot pilnvaras pēc gadu ilga darba, līdšanējais vienotības vadītājs Andris Piebalgs atzina, šodien situācija prasa dinamiskāku vadību, straujākas pārmaiņas un asākus manevrus. Jāatzīst godīgi, ka man neizdevās sasniegt to, ko biju iecerējis. Gan reitingu, gan pašvaldību vēlēšanu rezultātus. Domāju, ja tas man būtu izdevies, ar iekšējā atmosfēra partijā būtu labāk, un daudz no mūsu no partijas aizgājušie vēl būtu palikuši mūsu rindās. Bijušais premjers, tagad Eiropas komisijas viceprezidents Valdis Dombrovskis uzsvēra, vienotības vājā puse ir nesaskaņas. Viņš aicināja partijas biedrus nepārkāpt līniju, kad diskusijas un viedokļu dažādība pāraug nesaskaņās. Gan mūsu vēlētājiem, gan arī daudziem partijas ierindas biedriem var rasties iespējas, ka krēslu stumdīšana ir svarīgāka par tiem darbiem, ko gribam paveikt valsts labā. Liek teikt, ka lielākais draudz šādā situācijā ir tas, ka aizraušanās ar iekšējām cīņām vienotībai var izrādīties liktenīga. Sākotnēji balsošanai par jauno partijas vadītāju bija izvirzīti divi kandidāti – ekonomikas ministrs Arvils Ašerādens un līdšanējais vienotības priekšsēdētāja vietnieks Edvards Smiltēns. Taču Smiltēns negaidīti atteicās. Uzrunas laikā viņš minēja vairākus principus, kas būtu jāievēro politikā, tostarp jāpilda solīmi. Pirms mēneša Smiltēns aicināja Solvitu Āboltiņu atkāpties no Saeimas frakcijas vadītāja amata un mudināja partiju veikt radikālas pārmaiņas vai arī solīja pats atkāpties. Partija viņa aicinājums nav ņēmusi vērā. Tas neiestājās šodien. Šodien mans plāns sākotnējais bija pieteikt jaunu vienotību ar pilnīgi jauniem principiem, ar pilnīgi svaigu skatījumu un faktiski sākt no šodienas partijas pārbūvi no iekšienes. Ja es biju šo jautājumu uzlicis uz kants, tad tas bija pašcieņas un goda jautājums man šo principu politikā arī izpildīt. Es aizeju no partijas vienotība. Par Arvilu Ašerādenu kā jauno partijas priekšsēdētāju nobalsoja 175 kongresa delegāti no 237 balsotājiem. Šis kongress, manuprāt, noslēgs tādu lielo ķildes un dalīšanās procesu vienotībā. Ir skaidrs, ka tie, kas ir gājēji, tie ir aizgājuši. Iespējams, ka vēl kādi cilvēki pēc kongresa izšķirsies pamest partiju. Lielā vienotības vērtība, ka joprojām vienotība ir ievēlama partija. Es vēlreiz uzskatu, ka mums ir jāizvērtē savas kļūdas. Mēs pieņēmām nedrīkstam atgriezties. Tas ir viens. Tas nākamais mums ir skaidri jānoformulē tā vīzija, ar kādu mēs ejam uz vēlēšanām. Ja tas politiskais piedāvājums ir vēlēšana jautājuma, kā to saka. Ir jāsaprot, kādā veidā mēs sadarbojamies ar citām partijām, un es domāju, ka ir labs pamats domāt, ka vienotība var sasniegt labu rezultātu nākamajās vēlēšanās. Kā uzsvēra Ašerādens, vienotībai nepieciešams atkopties. Politologi Filips Rajevskis un Ojārs Skudra vērtē, ka Ašerādens ir cienījams politiķis, kuram būtu pa spēkam ievest vienotību arī nākamajā Saeimā. Bet partijai vajadzētu aktivizēt darbu valdībā un beigt iekšējās pretrunas. Judita Čunka, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.